Kas tad ir tas pamats, jeb kas ir tas, kas principā šobrīd ir pieejams sievietēm? Nu, pirmām kārtām, lai rūpētos par savu krūšu veselību, tas noteikti ir skrīnings. Ja? Šobrīd Nacionālais veselības dienas nodrošina to, ka sievietes konkrētā vecumā saņem šo uzaicinājumu vēstules skrīningu. Un tad ir iespēja pa valsts budžeta līdzekļiem veikt arī attiecīgo izmeklējumu, mamogrāfijas izmeklējumu. Tā kā tas būtu arī īstais laiks, ja jums mājās ir kāda aizķērusies uzaicinājuma vēstule, jūs neesat vēl izmantojuši, tad oktobris, krūts veselības mēnesis, ir īstais laiks to izmantot. Ja mēs runājam par tādu sieviešu dzīves uzlabošanu un ārkārtīgi svarīgu lietu, tad šodien mēs īpaši arī pievēršamies tematam par krūts slimību centru. Un šeit arī Nacionālās valsts dienests ir atbalstījis krūts rekonstrukcijas. Pastāstiet par šo atbalstu. Ko tas nozīmē, kas būtu jāzina sievietēm, izdzirdot šo stāstu? Nu, krūts rekonstrukcijas pakalpojums varbūt mums nav tik sens. Tas ir relatīvi jauns. No 2022. gada valsts budžeta līdzekļos tas ir pieejams kā finansējums. Šobrīd tam ir atvēlēti šajā gadā, 24. gadā, 1,3 miljonu eiro. Līdz ar to šo naudiņu būtu iespējams krūts rekonstrukcijas veikt pat 339 sievietēm, kas ir uz Latvijas mēroga, es teiktu, pietiekami liels apjoms. Kad jūs skatāties arī uz šo centru un uz tiem darbības rezultātiem, uz ārstiem, kas strādā šajā centrā, uz operācijām, kas tiek veikts šajā centrā, vai jums ir tā sajūta, ka tā ieguldītie līdzekļi, ka tas viss ir bijis tā vērts un ka jūs redzat tiešām to pievienoto vērtību jau citā principā attīstības līmenī? Man šķiet, ka šim centram tāds lielākais bonus ir tas, ka ir pieejama šie Eiropas references tīklu sadarbība. Ja? Jo tas jau nodrošina to, ka tā diagnoze var tikt atklāta ātrāk. Un arī tās diagnozes var tikt atklātas ātrāk, jo mēs izmantojam arī Eiropas kolēģu zināšanas. Otrais noteikti ir multiprofesionāla sadarbība, kad uzreiz ir pieejami vienkopus, vairāki profesionāļi, un tad var nodrošināt visu šo ārstēšanas etapu vienā vietā, lokāli. Katru gadu arī tiek celta tāda kā trauksme, ka sievietes, arī tās, kas varbūt ir saņēmušas šo skrīningu, tomēr neaiziet pie speciālistiem dažādu iemeslu dēļ, varbūt kāda baidās un tā tālāk. Ko stāsta dati vispār par pēdējiem gadiem? Vai varbūt tā attieksme pret savu veselību ir mainījusies kādi? Ja, piemēram, salīdzina ar 2020. gadu, tad skrīninga aptures rādītāji ir pieauguši pa 16%. Un tas ir pietiekami liels skaitlis īsā laika vienībā. Un, ja mēs rēķinam uz sievietēm tieši cik ir veikušas šo skrīninga izmeklējumu papildus, tās ir pat vairāk nekā 8000 sievietes. Un noslēdzot sarunu, vēlreiz atgriežoties pie temata, kas ir saistīts ar oktobri kā krūts veselības mēnesi, kas būtu tas būtiskākais, ko jūs gribētu pateikt sievietēm, un varbūt ne tikai sievietēm, arī vīriešiem, kas klausās šo sarunu? Esiet atvērti šai pieejamai informācijai. Tā ir uzticama. Lasiet no valsts pārvaldes portāliem, lasiet no Slimību profilakses kontroles centra mājaslapas, lasiet no Nacionālā veselības dienesta mājaslapas, no Veselības ministrijas mājaslapas. Tur būs tā ticamā informācija par šiem pakalpojumiem.